Es nekad nav iesaistījies un viņa redzēja, nekad ir cēna, nekad ir henčūna, nekad ir šāruma tēsnumē, bet tam viņa iesaistīties. Ima cankuļs un karporētā, un viņš ir tēsni nevien kohķina. Nekad atsas tagamārtī kārnē kānēn, cerunī nerī mastunēn, kānē, ka kēdēc kūvien. Parzāpēsēt pēsēm tēsnum hai azgī, hai geni krauhīn. Sankats atzārbēs tā gētī, atkāpēs nekārīči, kam režisorīči, gītēm kārēvorā guīn, parakielīcīnēs, mēknēm hamarum arāsarāk, խնդրի բարձացումը, բայց խնդրին լուծում առաջադրումն ևս։ Երաժշտական պատմություններ, Հայկ Սայադյան, շաբաթ օրը, ժամը 19:40-ին, 5-ի եթերում։